22, 31 pilots no Baltijas un 5 braucēji no citām valstīm. Arturs Miškins ar 4. startu numuru. Kaut kur mums pazūdis ir Randar Kajo no Igaunijas, kuram bija jābrauc kā pirmajam, bet gan jau, ka viņš arī kādam mirklī parādīsies. Tagad mums noteiks kāda grupiņa izbrauks pa vienam. Nu, tad visi izbrauks vienreiz. Nē, paņem šeit vispār Arturs Miškins. Ideāli trajektor īstais no automašīnu. Iztaisno vēlreiz, automašīna pabrauc vēlreiz, tā es neizskatās, ka tur būtu kaut kāds tehnisks ķibels, nu, jo pro klasē automašīnām būtu jābūt pietiekami lielai jaudā, lai spētu šos Ragans katls izbraukt. Jāatzīmē, ka šeit pat ir braukuši arī street klases piloti, kuriem tas izdodas nu, labāk nekā šobrīd mums to rādīja Arturs Miškins. Tā kā izskatījās, ka viņam kaut kādā mirklī pazuda varbūt jauda vai kā citādi. Nu, skaidrs, ka tiesneši uzreiz lēma, ka šī ir nulīt, nekāda punkta Arturam Miškinim par pirmo mēģinājumu nav. Redzam, ka reāli tiešām pietrūkst jaudu, cik kā sākumā iekūrās nedaudz aizmugurēja riteņa, bet neizdevās. Tā, nākamais dalībnieks mums ir Rinalds Rižovs, labā lielā leņķī un izbrauc ar strasu un avāriju jau pirmajā līkumā Rinaldam Rižovam. Atķer un vienkārši izslīdēja ārpus trases. Nu, bīstams tas pirmais līkums, protams, redzam, nu, nespēja vairs neko darīt, izbrauc ārpus trases vienu riteni. Un tātad Gediminis Ivanauskas pirmais brauciens, viņš vismār arī tāds šaumens vienmēr gādā par dažādiem jociņiem trasē, bet tagad viņš pirmo līkumu ļoti labā zonā paņem, varbūt ātrums nav tik liels kā kādam no iepriekšējiem pilotiem, bet zonas it kā pirmo viņš paņēma, šobrīd arī nu, šeit gan viņš izskatās, ka vairāk priekšmalu tomēr izbrauc, un iztais no automašīna Gediminis Ivanauskas, un attiecīgi, protams, ka par šo viņam būs nulīte par šo sniegumu. So, yeah, huge mistake by Gediminas Ivanauskas and a zero. Redzam vēlreiz atkārtojumā. It kā sākums labs, šeit nu, tāds palēns, varbūt tas pārmetiens izdodās. Šis līgums smuki, smukā dūmā, vienmērīgi un tad kaut kā jā, pārāk tuvu iekšmalē. Tad mēs redzējām, ka nepaņemot šo ārējo zonu, tu esi pārāk tuvu iekšmalē un tev neizdodas pārmetiens, un viņš ir priekšē izskatījās, ka trāpītu zālē, ja nebūtu iztaisnojis automašīnu. Nākamais mums ir 13. starta numurs, Lauri Heinonen, vienīgais Somijas pārstāvis, tradicionāli Somijam ļoti skaisti. Skaisti šie automobīļi. Šeit arī pirmo zonu paņem ļoti lielā leņķī ar ļoti labu trajektoriju. Skatīsimies, nu šeit jāmēģina izbraukt līdz ārmalai, citāk sanāks pieļaut tādu kļūdu. Nu šeit it kā bija puslīdz. Puslīdz bija, kļūdas nepieļāva, neiebrauc arī šajās iekšmalas zonās. Un te ārmalā ļoti lielā leņķī, ļoti skaists, manuprāt, vismaz vizuāli brauciens no Lauri Heinonen puses. Vecais labais E30. Sarkans un spilgts. Nu, tāds palēns iesākums, bet attiecīgi nepaņem arī pirmo vērtējošo zonu. Par to viņam liels punktu samazinājums noteikti. Un šeit arī kaut kāds caur iekšmalu. Te arī ļoti... Nu, ar vienu ritenu pārbrauc viņš tām līnijām pāri, bet... Skatīsimies, kas ņem pēdējā līkuma. Arī nepaņem vērtējošo zonu, tā kā salīdzinoši neveiksmīgs, es teiktu, brauciens. Salīdzinoši neveiksmīgs. Nu, jā, nu redzam, ka ļoti daudz tāds kļūdiņas no Randar Kajo puses. So, yeah, a run from Randar Kajo with pretty much mistakes, not going in the right zones, losing a little bit of speed here and there. And, yeah, in the end, points for him, but... No zviedīs viņš, gan automašīnas krāsts celtinās, bet mums arī karodziņa par to liecina. Manuprāt, pirmo reizi biķeniekos, es neatminos, ka šāds braucējs būtu bijis ar pusriteni, paņem viņš pirmo zonu. Pārbrauc pāri šim kalniņam. Nu, šeit viņš ļoti tālu iekšmalā, bet beigās vismaz ar vienu riteni izslīd. Caur pašu iekšmalu šajā līkumā. Un, nu, redzam, ka vismaz ar pēdējā vērtējušā zonu viņam ir. Un brauciens nu, viens no tādiem labākiem, kas mums līdz šim šobrīd parādīt. Jāatzīmē, ka mēs esam
aizvadīšu vien šobrīd kāds pirmos 7-8 pilots. Un, jā, redzam atkārtojumā Anders High sniegumu. So pretty decent run from Anders High. Tad nākamais mums ir Alla Rasmā. Baudāms, es teiktu. Pirmais līkums izdodas ļoti labi. Viņš paņem šo pirmo vērtējušo zonu. Te nedaudz samincināšanās, tāda korekcija neliela. Šeit grūti redzēt, kurā vietā. Un izbrauc caur šai no-go zonai. Beigās gan paņem šo vērtējošo kasti, bet nu, te ir jānoprecizē noteikti no tiesnešiem. No tiesnešiem jānopredzē noteikti, vai un cik liels punktu samazinājums ir par šo iebraukšanu no-go zonā. Automašīnas. Un tā kā viņš nobrauc, tad izstāstīšu. Arī kamēr viņš brauks, izstāstīšu par šīm zonām vēlreiz. Tātad šeit uz šīm līnijām nedrīkst uzbraukt, tad ir nullīte, jo automātiski. Šajās kastēs, kuri konus, protams, ir jāmēģina trāpīt. Un, ļoti tālu viņš aizslīd līdz pat pašai malai, ļoti labi. Te viņš arī izskatās, ka gandrīz paņēma šo vērtējušo zonu, ļoti tuvu iekšmalai šeit viņš ir. Un ar šīm iekšējām līnijām tur nullīt gan nedod, jo tur ir punktu samazinājums. Jo nu, kādēļ ir uztaisīts varbūt šīs no-go zonas, pavisam vienkārši tādēļ, lai pēc tam tandēm braucienos sekojošam pilotam būtu kur palikt. Nu, ja vadošais brauc pa pašu iekšmalu, tad sekojošais nekādā veidā nevarētu smuki nosakot un nāktos atpalikt. Un tādēļ ir šīs no-go zonas iekšmalās uztaisītas. Te mēs redzam tiešām ļoti tālu un skaisti aizslīd. Esam tur redzējuši vairāk kārt avārijas iepriekšējos posmos. Te arī vēl viena korekcija no Otto Kock puses ir šīm pirmā sērijas kupējām. Un tas dīzmēs, ko mums parādīs, no nāca mans beigšas savā pirmajā kvalifikācijas mēģinājumā. Un šeit viņš tālāk uznāža asmens ar šo iekšējo līniju. Līdz ar to nesanāk arī līdz ārmalai aizslīdēt tā kā vajadzētu. Nu, te jau izskatās, ka leņķis zudums ļoti tuvu iekšmalā, knapi viņš izvelk ar nelielu sānclītu, tur nākās pat vēl piebremzēt, manuprāt, ar tādu bremzi, un beigās aizslīt, bet arī nu, nepaņem perfektās ideālās trajektorijas. So, not a perfect run from the Natsmets Beigšas. You're almost hitting the no-go zone in the first corner, and after that losing a little bit out on the other zones. Here we see very little angle and, yeah, of course, that will be a points deduction for him. Es tiek uzskatīt par jaunākiem, nekā viņa patiesībā ir. Ir mums šāds fenomenis, kāpēc mums Baltijas autosportā. Ļoti lēns iemetiens, tā gribētos teikt, teiksim tā prātīgi, lai nenotika kāds avārijas vai nesmukuma pirmajā līkumā. Tālāk gan ļoti labi viņš iekurina, viens no jaudīgākajiem šobrīd labi paņem šo ārējo vērtējošo zonu, salīdzinām ar citiem pilotiem, ko mēs līdz šim esam redzējuši šajā kvalifikācijā, un ārējo zonu arī beigās paņem. Tā kā jā, šis salīdzinoši smuks un efektīvs brauciens no Kevina Pesura puses. Nākamais mūsu starta, viens no mūsu vietējiem favorītiem, viens no mūsu 9 latviešiem, Ēriks Ulas. Un te mēs redzējām arī 18. Gadiņu, šogad vēl šis tituls ir jāizcīna vai jāsaglabā. Ļoti vēls iemetiens no Ērika. Pirmo zonu, kad viņš paņem, bet ņemot vairāk Ēriks. Tomēr viens no pieredzējušākiem un, es teiktu, spēcīgākiem pilotiem Baltijā. Nu šeit arī. Un nokļūdās Ēriks Ulas šajā priekšpēdējā līkumā, šajā pārmetienā, acīm redzot pārāk tālu iekšmalā bija iebraucis. Tuliņu varbūt pavērosim tuvāk atkārtojumā, kādēļ tas notika. Redzam, jau vēls iemetiens, salīdzinoši praktiski aiz konusiem tā izskatījās. Nu, uz to varbūt tiesneši varētu acis pievērt, samazinot nedaudz punktus. Un šeit jau neliela maza korekcija, te mēs redzam, ka it kā viss ir pareizi, un tomēr pat tālu iekšmalā laikam viņš acīm redzot atradās, būtu uzbraucis uz zāles, ja nebūtu iztaisnojis automašīnu, protams, labāk ir dabūt nulu kvalifikācijas braucienā,
Te mēs redzam Kevin Pesu rezultāts 84, jā, teicu, ka ļoti labs brauciens un šobrīd otrā vieta viņam no tiem, kas pagaidām 17. Igauņu laikam pārstāvs Arti Kanisto, tieši tā. Nu, te viņš izstījās, ka ļoti tūlu no-go zonai bija, ļoti lielā leņķī iebrauc, bet nepaņem pareizo perfekto zonu. Nu, un te izskatās, ka jau arī ļoti tūlu iekšmelā, bet izdodās beigās izslīdēt un praktiski arī aizķert šo zonu. Šeit arī bez kļūdām ļoti lielā leņķī, starp citā Arti Kanisto, un gan nogriež iekšējo zonu beigās un nobrauc līdz galam. Nu, tagad jāapskatās atkārtojumā, kas tur ir ar to no-go zonu Arti Kanisto. Nu, izskatās, ka pašās beigās viņš kādu no šīm zonām nedaudz aizķēra. Varbūt tiesneši to laidīs caur, varbūt ne. Bet kopumā tāds saraustīts, es teiktu, brauciens savā pirmajā kvalifikācijas mēģinājumā. Iemetiens tā kā izdodās. Izslīd arī un tā kā vajag ar lielā leņķī smuka caur pirmajai vērtējušajai zonai. Ļoti tā līdz ārmalai, praktiski viena ritene jau aizslīd prom šeit. Ļoti labi paņem otro vērtējušo zonu. Labā ātrumā te nokļūdās, izbrauc ārpus trases. Nu, un kaut kas izstāst, kad viņam tur automašīnai notika nedaudz, jo vismaz jaudas zudums uz pašām beigām izskatījās, vismaz tā no malas. Nu, es domāju, ka nulle tur nebūs, gan jau pie kādiem punktiem viņš būs ticis, bet nu, ļoti rūpi kļūt tur praktiski pašā trases noslēgumā. Šeit ļoti labi viņš izbrauc ārmā un ļoti daudz punktus, es domāju, viņš par to būtu dabūjis. Un šeit kaut kā tiešām liekas, ka pazūda jauda, knapi droši vien caur sajūgu spaidīšanu viņš izvilka līdz beigām, bet kaut kas tur līdz galam nebija. Lūk, nākamais braucējs Hans Christian Kuhl no Igaunijas, viens no retiem, kas nebrauc BMW, bet ļoti smuku izvēlu un spilku mās Derricks 8. Ļoti interesanti dzinēja skaņa, bet liekas, ka jaudas nedaudz pamāz. Viņš tur pat roceni pierāva un iztais no automašīņas Hans Christian Kuhl. Saprot, ka nebūs šis brauciens ar punktiem un nobrauc taisnīgs galam. Tā kā 0 points for Hans Christian Kuhl. Very nice car, but unfortunately not so nice driving on his first qualification run. Nākamais mums ir vēl viens igaunijas pārstāvs, ar citu mums tagad vajadzētu būt daudziem igauņiem pēc kārtas. Jāatzīmē, ka kā jau es teicu, teju puse uz startu ir igauņa, no 36 braucējiem 16 igauņi. Un nākamais mums ir Henry Pivi, Madija ar 23. Numuru, BMW 19. Tāda vizuāli interesanti piegājumi, sauksim to tā. Izdodās ļoti labi, viņam paņem pirmo vērtējušo zonu. Mēģina noturēt šāds pats sniegums atlikušajā trasē. Te līdz galam viņš varbūt nebija ārmalā, tur, kur vajadzētu te viņš nedaudz ar pat aizmuguri iebraukt no-go zonā, tur, kur domāts, ka kur nedrīkst iebraukt priekš. Un pēdējo zonu viņš arī nogriež un tiecīgi rezultāts, es domāju, nu, negluži nekāds, bet uz to pusi, kad rāk viņā punktu daudz viņam par šo mēģinājumu nebūs. No-go zonu, kur viņš 100% paņēma bija pirmā. Arī viņš nobrauc līdz galam. Kā nākamais mums, te mums gan viens no favorītiem, Mikel Norman Tults. Manuprāt, viņš ir kopvērtējiem līderis gan Latvijas, gan Igaunijas čempionātā. Un iespējams kaut kur tu arī tam nezinu, kā teikt, vēlāk tam pievērsīsimies. Bet jā, šis noteikti viens no favorītiem šodien ļoti stabili šo sezonu aizved savus braucienus, savus cīņas, tāpat tās arī pagājušo gadu jau viņš bija spēks, ar ko bija jārēķinās, nu ļoti tālu tagad aizslīd. Manuprāt, labi paņem ļoti skaisti izzīmē šo ārējo trajektoriju un tagad pašās beigās nedaslīd līdz šai pēdējai vērtējušais zonai ar šiem trīs lielajiem konusiem. Ja neskait to, tad citādāk būtu bijis nu, ļoti labs brauciens, tu, teiksim, varbūt labākajam, kas mums šodien ir bijis. Mēs redzam, ka pat ar bremzītes nedaudz piesēž, lai nopozicinātu automašīnu, kur viņam gribās un vajag, un kur tiesneši to vēlās redzēt, bet beigās tomēr nedaudz pietrūka. So, pretty decent run from Mikel Norman Tults. Thank you.
Vaida, arī no Igaunijas. Ui, te ļoti sagriezās. Jā, nu pārāk lielā leņķī, pārāk ātri viņš bija. Tur, kur vēl cilvēki principā iemeta automašīnu, viņš jau bija praktiski šķērsām. Un te, protams, skaidrs, ka 0 punkti, 0 points for Ao Vaida. Huge mistake, a big spin in the first corner, and that's that for him. Mēs arī redzam Mikalu Normanu Tulc iepriekšējo rezultātu, 70 punkti. Un gaidīsim nākamos dalībniekus. Tas mums varētu būt. Ir per Kīrendi iespējams. Ļoti lēnā piebrauc Irgers Kīrends. Tālāk gan izstāst, ka viņš ieskrienās, bet pats sākums gaužām lēns. Un šeit arī izbrauc caur zonu, ļoti labi it kā izbrauc caur zonu, bet salīdzinoši. Lēns brauciens no Birger Kīren puses. Pa vēlu iemet, diezgan vēlu iemet, teiksim tā. Jā, nu tas, ko es teicu, Mikela Normanu Tulc ir šobrīd kopvērtējuma līderis Latvijas un arī Latvijas un Igaunijas šajā apvienotajā čempionātā. Un diezgan ar pamatīgu atrāvienu. Pārstāvis, ui, nu te nokļūdās, pabrauc taisni, izbrauc ārpus trases. Tas mums ir laikam pārstāvis negrūču, bet pateikt, kurš no braucējiem tas ir. Marijus Andrus Cevičus, kā rakstīts, ka Norvēģija, bet izklausās vairāk pēc lietuviešu, vismaz pēc vārdu uzvārdu. Tālāk mums ir izskatās Alan Lat. Alan Lat no Igaunijas. Neliela trases uzkopšanas darbi. Jā, šeit nedaudz izbrauc ārpus trases, tad iepriekšējais dalībnieks Marijus Andrusevičs skaidrs, ka tur viņam 100% nulu par šo izgājienu un sagaidīsim un sakopsim trasu, tur viņam dosim tālāk vaļā.
Alan Lat arī šobrīd dodās trasē. Pirmais kvalifikācijas mēģinājums, nu izbrauc nedaudz ārpus trases ar pusu ritenu, tā to varētu nosaukt, bet saņemās un automašīna neiztaisno. Šobrīd jā, diezgan labi, teiksim tā. Un nu, tur gan liela korekcija, grūti pateikt, vai tā bija iztaisnošanās vai gluži nē, bet kādā ziņā punkts viņam noteikti par to paņems daudz nost. Paskatāmies atkārtojumā. Te tāds sākums, tāds puslīdz, puslīdz. Bet beigās, nu, vēl vien tāda neliela kļūda, tur pataisnošanās un beigās punktiņi būs viņam tomēr. Bet punktu gums noteikti viņam varēja būt lielāks bez šīm kļūdām. Tālāk mums ir Oliver Randelu, arī viens no šīs sezonas līderiem. Otrais šobrīd kopvērtējumā vismaz Latvijas Igaunijas čempionāta izbrauc ārpus trases ar vienu riteni. Nu, te izdodās viņam paņemt vērtējošo zonu. Redzam, kādēļ viņš nevelti šobrīd ir viens no līderiem. Ļoti labi izzīmē šo pareizo perfekto trajektoriju. Šeit aizķer vienu riteni iekšmalu, bet neiztaisno automašīnu. Un nobrauc līdz galam, paņemot arī pēdējo vērtējošo zonu. Es teiktu, ka viens no labākajiem un kvalitīvākajiem braucieniem šodien, ko mēs līdz šim esam redzējuši. No Oliver Randelu puses tas sniegums. Jā, nu ar vienu riteni nedaudz izbrauc ārpus trases, bet pārējais visas teikt, ka diezgan smuks un baudāms. Un ar pilnu gāzes pedāli gandrīz praktiski izbrauc visu šo trasi. Lūk, redzam Alan Lats sniegumu, 48 punktu, tas, protams, ir salīdzinoši maz. Un nākamais mums ir Zviedrijas pārstāvis Fredrik Westring. Fredrik Westring. Viens no trīs Zviedriem, kas mums šodien priecēs. Kas mums šodien priecēs ar savu sniegumu. Fredrik Westring ar pirmā sērijas BMW, kaut kur viņš priekš ir pazaudējis. Iepriekš viņam bija lukturi, bumpers un viss pārējais šobrīd palicis bez. Vizuāli ļoti interesants automobīls ar tādiem samazinātiem vizuāli logiem, lai izskatās sportiskāk. Nu, sniegums varēja būt noteikti labāks. Šeit arī caur iekšmām daudz vienu riteni aizāķē un nobrauc līdz galam ar pavisam maz leņķi, nepaņemot zonas. Noteikti varēja labāk un šeit pie, teiksim, tā kupla punktu guvuma Fredriks Westrings nebūs ticis. Un droši vien skatītāji varētu domāt, kur paliek šīs automašīnas, jo parasti mums bija tā, ka automašīnas aizbrauc līdz tam, līdz trases beigām, apgriežās un brauc atpakaļ. Nu, šoreiz viņas brauc apkārt atpakaļ pa biķernieku trasi, nu, tad izbrauc visu atlikšo moto trasi, visu atlikšo moto trasi un tad nogriežās pa labi. Un pa labi un vēlreiz pa labi atpakaļ moto trasē un tāds ar dalībnieku parku viņi atgriežās atpakaļ. Zinām, visi 36 izbrauks mums vienreiz un tad redzēsim vēlreiz visus pārējos. Tagad mums, manuprāt, Jānis Jurka, tas ir, jā, tieši tā, vēl viens Latvijas pārstāvis, arī samērā vēl siemtien, bet vismaz ļoti labā trajektorijā. Paņem viņš šo pirmo vērtējošo zonu, ar jaudu tur visi kārtībā, ļoti labi gar līniju nobrauc, pastīsimies, kā viņam izdosies šo vērtējošo paņemt, nu, ne līdz galam, izties, ka nebija līdz galam. Attiecīgi pēdējais līkums, nu tur gan jāmēģina vismaz punktiņus sakrāt un ar vienu riteni gan viņš tikai paņem viņus un tur gan drīz vai pēc finiša iebrauc vēl zālē. Nu tāds, uz pusēm šis brauciens noteikti Jānis var labāk, to mēs esam redzējuši arī citos posmās un sadzīmēsim, ka ļoti spēcīgi viņam debija bija Driftmasters sacensībās, kas mums notika pirms, nu precīzi mēneši gan drīz vai, manuprāt, 3. augustas bija. Tur mums Jānis Jurka pirmkārt kvalificējās, starp 50 pilotiem viņš tika 3 divniekā, tā kā tas jau bija labs sasniegums un vēl
tik pie pārbrauciena pret, manuprāt, Adam Zalewski toreiz. Tā kā Jānis Jurks sev spēcīgi pieteica Driftmasters. Un lūk, es arī esmu atradis kopvērtējumu rezultātus. Ar tiem arī nedaudz vēlāk padalīšos. Un šis mums ir. Varētu būt, ka Elias Bronstorm. Ar 46. Tā izskatās. Andrija Rauda tomēr, kas ir no Igaunijas. Arī viņš nedaudz aizkavējies secībā un nobrauc līdz galam. Kamēr mēs te tā zīlējām kafijas biezumos, kas tas pa pilotu. Tikmēr palaid garām principā visu braucienu. Pastīsimies tādā kārtojumā. Labkums tāds ir. Paldies sporta centram par to. Pirmā zona diezgan labi paņemta. Un kā viņam tālāk arī šeit salīdzinoši labā ārmalā viņš trāpīs. Līdz ar to spēja nobraukt atlikušo trasi līdz galam. Un arī šeit paņem praktiski visu zonu. Un te nu iebrauc gan nedaudz no-go zonā, lielā leņķī. Izskatās svaigi uzbūvēts automobīls, jo bez nekādām švīkām buktēm viss vienā krāsā. Un te taisni kaut kādu mirkli izskatās, ka Marko Magī pabrauc. Un, jā, tiesneši ļoti ātri lem, ka šī taisna braukšana nav tolerējama. Un attiecīgi nulle punkti Marko Magī savu. So no-go zone at first for him, and after that, a straightening out. I think a little bit later we will see. Yeah, not a good run, and a zero for Marko Magī in his first attempt. Tas ir, manuprāt, Zviedrijas pārstāvis. Un sagriežās un trāpa par iepām ar automašīnas aizmuguri. Elias Bronstorm. Elias Bronstorm sagriežās un paliek trasē. Redzam, kaut kā lielā leņķī, jā, nu pārāk liels leņķis, un tad ar automašīnas aizmuguri trāpa un izšķaida savus plasmas. Manuprāt, tiesājis arī viņš ir. Un tagad viņš dodas Ragans Katla trasē ar savu skaisto pirmā sērijas BMW. Un izšauj pa gaisu, aiziet, laikam izstās, ka trāpīja tomēr arī, un izstās, ka automašīna. Ui, nu ļoti dinamisks sākums, bet netik labs beigas. Jā, tieši tā bumpers tur aizdoja pa gaisu, lukturs laikam arī, un riepas arī šoreiz ir apgāsts. Redzam vēlreiz atkārtojumā, kā tas Kristians Salū sanāca. Labā ātrumā mēģināja ienākt iekšā, izbrauc ārpus trases, trāpīja par iepām, aizsit pa gaisiņus un, protams, bumpers nost, lukturis pa sašķītas un, protams, brauciens arī pa nulēm. So, zero for Kristian Salmre and also un viena Mazda. Bet, jā, turpinām darbību trasē Rego Pros. Pirmais kvalifikācijas mēģinājums viņam. Arī diezgan labā ātrumā viņš ienāk. Varam redzēt pēc automašīnas aizmugures, ka kaut kur treniņos jau ir trāpījis, bet sāgriešanās nulīte diezgan ātri. Rego Pros, nu ja citi lielākā daļa pieļauj kļūdas pirmajā līkumā, tad Rego Pros pirmais līkums īstumā diezgan labs izskatījās, bet tālākais līkums ne līdz galam. Yeah, so zero for Rego Pros. Spinning out on the transition to second corner. Kaut kā negaidīja viņš laikam, ka viņam tā automašīna tik ātri apmetīsies. Protams, nulīt. Tālāk mums ir. Stūtis Kelpša ar rozā dūmiem. Vienīgais pilots, kurš šobrīd ir krāsainām riepām startē. Pastīsimies, kā viņam šis brauciens izvērtīsies. Nu, ne tas labākais, ne tas sliktākais. Bet jā, nu par šiem krāsainām riepām runājot, pārsvarā viņas netiek izmantotas pašās sacensībās. Parasti uz parādu kāds uzliek viņas, lai skaistāk dūmi, skaistāks bildes. Bet, ka kāds kvalifikācijā braukt krāsainām riepām, to es līdz šim nebiju manījis, jo, nu, viņas, protams,
nav parasti netiek taisītas, teiksim tā, lai ilgi kalpot un lai būtu labi saķeri, parasti viņus tīri tiešām šovam, parasti riepa, parastām riepām kaut kā tur iejauc to krāsu iekšā gumijā. Bet jā, es pats esmu tiešām nedaudz pārsteigts, es daudz ko redzējis driftā, bet kvalifikācijā krāsainas dūmas es vismaz tā tagad uz sitienu atminos pirmo reizi. Acīm redzot, tiešām kādā labā maisījumā ir trāpījušas arī šīs krāsvielas, un tāpēc arī ir devies trasē, kas tu skelpšu no Drift Devil komandas ar krāsainām riepām kvalifikācijā. Tā, kā nākamais mums izskatās, ka ir Valdes Šiljaus, kas vēl viens Lietuvas pārstāvis. Klaipēdas rajonas šim, jā, pilotam. Tad visi Drift Devili no Klaipēdas izrādās, mēs zinājām. Ui, te tāds liels leņķis Evaldis Šiljauskas un neizdodās viņam. Varbūt tāda ātruma sasniegt, kā viņš pats gribētu. Viena no lielākajām automašīnām, protams, trasē, 5. Sērijas E34. 90. Gadu leģenda, tā to varētu nosaukt. Un nobrauc līdz galam. Tāds, nu, plus-mīnus brauciens. Pievēršam lielāku uzmanību. Tāpēc redzam ļoti lielā leņķī attiecīgi. Nu, ar vienu ritenu viņš paņem šo vērtējušo zonu. Pārējais brauciens. It kā izslīd uz ārmalu šajā vietā. Nu, tur varbūt līdz galam perfekti nebija šī ārmala, bet labāk nekā citiem redzēts. Varbūt daži skatītāji domā, ko es šobrīd stāstu trasē, nekas nenotiek. Mums uz lielā ekrāna vajadzētu būt, ka iet atkārtojums šiem braucieniem. Tā kā, ja kāds nepaspēja redzēt ar pirmo reizi, tad noteikti ar iespēju ar otro reizi uzmest tāds ekrānam un sīkāk paskatīties, kā braucējs aizvadīs braucienu. Tālāk mums tagad Simas Kvietkauskas, vēl viens lietuvietis. Ļoti skaisti paņem pirmo līkumu, ļoti labi šo vērtējušo zonu. Labi dūma arī, labs ātrums šobrīd no Simas Kvietkauskas. Arī šeit piebrauc tur, kur vajadzētu pa lielam. Te tūtai nogalu zonai, bet arī beigās ar ārmālu paņem. Nu, labs brauciens, vizuāli tiešām baudāms brauciens no Simas Kvietkauskas. Ja mēs iepriekš redzējām, varbūt cits brauciens, kas bija lēnāki, saraustītāki, ne pa ideālajām trajektorijām, nu tad Simas Kvietkauskas vienā braucienā ir salicis kopā viss elements, ko katrs no iepriekšējiem varbūt ir parādījis, bet bez kļūdām. Vismaz bez rupjām kļūdām, tā mēs to varētu nosaukt. Labi pārmetieni, ļoti tāds pludens brauciens, so very nice run from Simas Kvietkauskas. Un kā nākamie divi, kas mums noslēg šo pirmo kvalifikācijas ciklu, būs divi Latvijas pārstāvi. Kristians Burkaus pirmo reizi šo sezonu Latvijā drift sacensībās bija viņš uz Gymkanu. Cik zinu, tad dosies viņš arī uz Gymkanu, kas mums nākamdēļ notiek kaut kur tālu, jāapskatās, būs jāpārlasa ziņās, bet katrā ziņā būs liels Gymkanas pasākums, kurā piedalīsies vēl arī pārstāvs no Latvijas, par to tad nedaudz vēlāk, kad viņš brauks. Un tad arī būs kaut kur atrast vairāk to informāciju par pašām Gymkanas sacensībām. Bet jā, Kristians Burkaus pagājušo sezonu diezgan regulāri mums startēja. Latvijā šo sezonu vairāk dzīvojās pa Anglijas sacensībām. Labs iemetiens šobrīd Burkovam. Labā tonī šobrīd viņš nāk pāri Kalniņam. Un jāmēģina trāpīt trajektorijā. Nu, tur tā līdz galam, manuprāt, nebija. Te tu iekšmelē un te jāskatās nedaudz izbraukt savu nogalu zonu un ar vienu riteni paķer noslēdzošo kasti. Un nu, tāds plus-mīnus. Teiksim tā, stila ziņā ļoti smugs brauciens. Drošs, labi iemetieni, pilns pedāls uzreiz jau pirmajā līkumā. Un punktu krājums viņam varētu būt pietiekam labs. Tik cik, es saku, nepaņēma varbūt ideāli divas šīs pēdējās zonas. Nu, tur pietrūpiņam trajektoriju. Bet, un Ivo Cīrulis mums arī viens no noteikti favorītiem, arī skatītāju favorītiem šobrīd trasē.
No Limbažu puses nākušais šobrīd savā pirmajā kvalifikācijas mēģinājumā. Nu, vajadzētu būt, ka viņš mums parādīs skaistu braucienu. Pagaidām bez lielām kļūdām paņem tur ar to aizmuguri arī zonu. Liels leņķis izstūrē atpakaļ un beigās nogriež iekšmeldiem žēlu. Un tur kaut kādas pāris punktiņas viņš noteikti atstāja šajā pēdējā zonā. Noteikti, ka pats domās pēc šī brauciena, kāpēc tā. Sākums labs, ļoti labā leņķī un trajektorijā viņš izbrauc. Pirmo līkumu sēriju, te arī redzam skaisti dūmi, jaudas Ivo pietiek. Un vizuāli arī sakops automašīnu pēc Driftmaster savārijas, kur viņš attapās top 32 braucienā sienā, sekojot savam konkurentam. Automašīna sakops par šo mēnesi un gatavs atkal startēt. Jādzīmē otrās sacensības tikai šosezon, tās mums Ivo Cīrulim. Un pirmās kvalifikācijas rounds mums ir noslēdzies līdz ar to. Es pieņemu, ka 36 braucēji mums ir izbraukuši. Un tas nozīmē, ka tūliņi redzēsim visus braucējus vēlreiz. Tikmēr mums laika varbūt ātri uzmest acis neiz kopvērtējumam. Tur mums līderis šobrīd pēc pirmajiem diviem posmiem. Un jāatzīmē, ka šis būs tātad noslēgums. Jā, šeit būs noslēguma posms Rīgā, ja notiek jau tāds. Mēs redzam Cīrulim 68 punktu un 9. Vieta no 36 pagaidām. Tā kā jā, nu tā pēdējā zona viņam atņēma punktus noteikti ļoti daudz. Jā, par kopvērtējumu runājot, Kevin Pesur mums ir līderos ar 307 punktiem, Mikel Normantulc otrais ar 269. Jāatzīmē, ka vienā posmā var iegūt maksimāli, manuprāt, 112 droši vien punktus, 100 par braucienu, 100 par tandēmiem un 12 līdz par kvalifikāciju. Un tagad mums nākamais brauciens, otrais mēģinājums jau no Randar Kajo puses. Igaunija numur 1, tāds viņam starta numurs, jeb EE1. Izskatās jau daudz labāk nekā pirmais mēģinājums. Te gan atkal nu, šo ārējo zonu vispār nepaņem. Un pastīsimies, kā viņam veiksies ar šo pēdējo zonu. Arī šeit knap par vienu riteni viņš tajā iebrauc un attiecīgi par līnijām. Viņam punktu būs mazāk noteikti nekā viņš to būtu vēlējies un gaidījis. Jā, kopvērtējums tālāk. Oliver Randalu šobrīd nez mums ir trešajā pozīcijā ar 260 punktiem. Tālāk ar Lauriju Heinonen, tad pirmais trīnieks no Igaunijas, Lauriju Heinonen no Somijas 4. Pozīcijā atrodas. Un Edmunds Bērziņš ir augstākais Latvijas pārstāvs nes kopērtējumā ar 213 punktiem. Nu tātad 47 punkti viņam līdz piedestālam. Nu Edmunds Bērziņš tur ir jāiesvīst, lai tiktu pie top 3 pozīcijas. Un šobrīd Ingus Jākabs no otrais brauciens. Atceramies, ka pirmajā braucienā, manuprāt, tur bija kaut kādas ķībeles. Manuprāt, kaut kādas korekcijas, ja es pareizi atminos. Nu, bet šobrīd izskatās viss daudz veiksmīgāk un vajadzētu būt, ka pie punktiem mums... Jā, diezgan labiem punktiem, es domāju, mums būs ticis Ingus Jākabsons. Zonas diezgan labi paņemts, izskatījās. Atkārtojumā uzmetīsim vēlreiz aci. Iemetiens ļoti laicīgi un veiksmīgi. Nu, šeit izbrauc cauri vērtējušais zonai ļoti labi. Pārmetiens arī izdodās pludens un smuks. Tā aizslīd līdz ārmalai, tā kā viņam vajadzētu. Te nedaudz uz bremzēm sēž, lai aizslīdētu līdz ārmalai. Nu, grūti tur saskatīt šo ārmalu. Un te arī labs smuks pārmetiens un arī cauri pēdējai vērtējušais zonai ar visu automašīnas korpusu tik, cik vajag. Tā kā smuki. No Lietuvas. Jau kuro gadu viņam vienāds dizains automašīnai, Vestlē, kā viņš sponsorē, tā kā ļoti laba sadarbība, acīm redzot, tur viņiem. Nu, neatminos, vai mums ar Runas Černivičus ir bijis uz godu piedestālu, kādā no, teiksim, Latvijas posmiem. Citreiz viņam sanāk, līdz top 8 noteikti sanāk aizcīnīties, esmu redzējis, bet, teiksim, tā starp pašiem līderiem šis braucējs mums nav, bet šis brauciens diezgan atzīstams no viņa puses. Kā nākamais mums trasē redzam Alar Asmār 4. Numuru
no Igaunijas. Tā kā otrie kvalifikācijas braucieni mums ir sākušies. Redzam, nav tā ideālāka trajektorija. Te arī Antegan labi paņem caur Ārmalu Alvaru. Tagad mums Artūrs Miškins, cerams, ka būs ticis galā ar tām problēmām, ja tādas bija. Pirmajā braucienā viņam nulīt bija, daudz iztaisnošanās. Kaut ko sprāks tā mašīna, tas jau izklausās labāk nekā pirmajā braucienā. Šobrīd jau izdodās sānslīdu noturēt arī otrajā līkumā. Redzam arī uguņus šauja pa izplūtēju. Un iztaisno tomēr automašīna Artūrs Miškins. Un izskatās, ka tā tomēr tiks vērtēta kā nulīt. Jā, nu redzam, ka daudz labāks, protams, šis brauciens nekā viņa pirmais mēģinājums, bet ar to, ka tas ir labāks, nepietiek, un arī otrajā braucienā, diemžēl, Miškinim nulīt. Un nākamais mums jau ir Otkok no Igaunijas. Pirmais brauciens viņam netika veiksmīgs, varbūt. Punkti, manuprāt, bija, bet mazāk nekā vēlētos. Nu, otrajā braucienā tad diezgan drošāk viņš šobrīd pa trasi brauc un pat labā ātrumā un labā trajektorijā. Tā kā noteikti labāks nekā viņa pirmais mēģinājums. Nu, nākamais mums gaida Minus Ivanauskas. Manuprāt, arī viņam pirmajā braucienā bija nulīte. Mēģinās viņš, protams, un izbrauc ārpus trases avāriju un ieskrien viņš riepās. Un ar to arī izskatās, ka Gediminas Ivanauskas droši vien sacensības ir beigušās. Kā jau teicu, viņš vienmēr gādā par šovu. Bieži vien netai labākajā izpildījumā. Protams, kad, nu, es domāju, ka braucējiem viss tur ir kārtībā. Automašīnas samērā drošas, bet jā, nu, pārāk lielā ātrumā trāpa ar aizmuguru, protams, un klasiski ierauj arī priekš iekšā riepās. Jā, nu, Gediminas Ivanauskas, tā mēdz gadīties. Out with a crash, and yeah, we will have to wait for the track to be cleaned, to set up the tires and get the back car from Ivanauskas back to the paddock. Ir ar Lietuvu 7. Donātis Mats Preikšs, otrais mēģinājums viņam. Pirmā līkuma izdodās labi viņam paņemt. Tā arī aizslīd gandrīz līdz ideālajai līnijai. Nu, te caur iekšmalu tomēr paņem šo līkumu. Grūti, praktiski neviens ļoti retkārts var aizslīd līdz pašai ārmalai. Un šeit labā leņķī noslēdz savu otro mēģinājumu Donātis Mats Preikšs. So pretty decent run from Donātis Mats Preikšs. Of course not the most points of all the drivers, but I would say a solid top 10 run nevertheless. Best at this last round yeah, to get the crown of NES Championship. Un trāpa nedaudz ārpus trases ar vienu riteni. Riepas, manuprāt, neaizgāja pa gaisu. Viena no lielākajiem dūmiem īstenībā jāatzīmē Pesuram. Un šeit arī līdz ārmalai aizslīd diezgan labi. Pirmais brauciens jau bija samērā veiksmīgs. Un te arī paņem ar praktiski visu. Un bumpers, jā, nu bumpers, protams, ir cietis. Trāpīja viņš par riepām. No vietas, manuprāt, viņš viņus īsti neizsita. Varam šeit atkārtojumā mēģināt redzēt. Izslīdē viņš. Nedaudz pat tā līdz ārmalai. Jā, nedaudz, man liekas, riepas arī nokustējās, un tāpēc arī bumpers.
mēs redzam, iepriekš tu nāc mums priekš. 88 punkti, jā, lietuviešu pārstāvi. Tas, kur brauc ar melno pirmā sērijas BMW. Tad šobrīd visvairāk punkti viņam šajā otrajā kvalifikācijas ciklā. Otrajā braucienā, protams, ka tiks ņemts vērā viens. Viens labākais. Nākamais mums ir Lauri Keinonen, tas, kurš neiz kopvērtējumā ap pirmo četrnieku. Lai skat ceturtajā pozīcijā viņš. Labi, izdodas. Pirmā līkuma sērija. Nu šeit gar paši iekšmalu viņš nobrauc. Lauri Keinonen tātad no Somijas ieradies tālu salīdzinoši ceļu mērojas. Smuks brauciens. Jā, atzīstams kvalitatīvs brauciens no Lauri Keinonen puses. Nevēlt viņš neiz kopvērtējumā. Manuprāt, atrodas šobrīd ceturtajā pozīcijā. Tieši tā, nu, ar pretenzijām, protams, arī vēl uz pirmo trīnieku. Tur gan 36 punkti viņam līdz Oliver Randalu. Un dzirdot to, ko tu tiesneši sauc, varētu būt, ka viņam būs samērā liels punktu gulms šinī braucienā. Lūk, redzam arī Kevin Pesturs, 79 punkti, tomēr mazāk nekā man likās. Un tā, nākamais mums ir, atjau būtis ir Anders Hai no Zviedrijas. 16. Šeit nepaņem ideāli šo pirmo zonu. Šeit gan bija tuvāk. Daudzot arī ten aizskar iekšmalu un nobrauc līdz galam savu otru mēģinājumu. Anders Hai no Zviedrijas. Arī Anders Hai viens no tiem, kas ir pirmās divas posmas nezā aizvadījis. Un tur šobrīd viņam kopvērtējumā septītā pozīcija. Nu, diezgan grūti tur būs līdz pirmajam trīniekam aizsniegties, ņemot vairāk kas viņam pa pilotiem tur priekšā. Lielo kļūdu. Nu, vismaz pēdējā tajā zonā viņš iebrauc veiksmīgi. Anders Hai, kas mums brauc iepriekš ar šo. Šobrīd bez rupjām kļūdām. Ļoti mazā leņķī, te gan pareizi paņem to zonu, bet vienbrīd tur praktiski bez dūmē viņa brauc. Un beigās arī zona, varētu teikt, ka plus mīnus veiksmīgi, bet pievērsīsim uzmanību. Tur bija tas garais līkums pa labi. Varētu pat teikt, ka tā autošosejā es to saukt pa taisni. Driftā tas mums ir līkums. Jā, uz šīs, teiksim tā, taisnītes viņam pazūd uz mirkli dūmu, pazūd leņķis, taisni viņš nebrauc, bet noteikti, ka punktu gulms tika samazināts par šo nelielu. Mājas pirms šī gada redzam Artī Kanistos ar 7 punktu, tam, kas iepriekš mums brauc no Igaunijas. Un noteikti mums interesēs, kāds būs Ērika Ulas vērtējums, to mēs pēc 3-6 pirms tam iegūvam. Punkts. Jā, tad Ēriks Ulas atbildīgs brauciens viņam. Pirmajā braucienā, manuprāt, viņš nokļūdījās. Un atkal vien riten izbrauc ārpus trases, bet tagad aizvelk līdz galam. Izdodās viņam, jā, atceramies, tur viņam sanāca kļūda pirmajā mēģinājumā, bet punktiem viņš būs ticis otrajā braucienā, tā kā Ēriks Ulas noteikti redzēsim viņus arī fināla braucienā. Es teicu, jā, viens no pieredzējušākajiem pagājušā gada Latvijas un Baltijas čempions driftā. Šo sezonu kaut kādām tehniskām ķiblēm ik pa laikam nākas cīnīties un nav varbūt tāda pilnvērtīga un tik veiksmīga sezona viņam izvērtusies, kā viņš to noteikti būtu vēlējies vai domā. Tā kā pat automašīnas tās trasē, nu, ja tas būtu parasts melns E36, tad varbūt lūk, 75 punkti mums Ērikam Ulasam, to mēs tagad arī ieraugam. Jā, nu kaut kur pa vidu viņš droši vien kvalificēsies ar šo rezultātu.
Bet jā, nu, protams, kad vizuāli efektīvāk izstās šāds Eriks 8 nekā kārtējies melnais E36. Un prieks, ka Igaunijas pārstāvs par to pie tā ir piedomājis. Mirkļi arī redzēsim. Tikmēr mums Hans Kristiāna Kulkā nākamais. Pirmajā braucienā viņam 0 punkti bija. Tagad otrajā noteikti mēģinās vismaz tikt pie kādiem punktiem, lai vismaz pacīnītos par iekļūšanu 32-niekā. Automašīna noteikti, es teiktu, ka viena no skaistākajām, ja ne pats skaistākā, kas mums šodien uz starta ir. Mazda RX 8 ar vizuāli smuku aerodinamisko komplektu. Un šobrīd jau daudz labāk nekā pirmais mēģinājums. Pēdējais līkums vēl viņam palicis un ieslīd viņš finišā. Un pie punktiem mums būs ticis noteikti Hans Kristiāna Kulpa, pat tiesneši ir. Pārsteigt par to, ka pēc pirmā brauciena, kur izstījās, ka viņam nekas nesanāca, otrajā braucienā saņēmies, sakoncentrējies un smukā leņķī nobrauc līdz galam. So, nice run from Hans Kristiāna Kulpa. First one was a zero and right now he will get, I think, pretty much points for his second qualification run. Protams, ka nospēlē arī zinām, šobrīd mums neliela trasa sakopšanas darba. Pirmajā līkumā šos akmeņus, ko mums pa gaisu aizmeta tikko. Tā, un 75 punkti Hans Kristiāna Kulpa ar Mazda RX 8. Tikpat daudz, manuprāt, kā Erikam Ulosam. Jā, tad sakops. Mums Henry Kivī Magī, kā nākamais šobrīd dodās trasē. Izbrauc ārpus trases, nedaudz izmētā tur akmeņus pirmajā līkumā. Tur noteikti nāksies pastrādāt tiesnešiem nu, trases personālam, lai sakoptu to vietu. Te arī gandrīz līdz ārmoja aizslīd, tā kā vajadzētu. Un liels leņķis, zaudējot nedaudz ātrumu, bet nobrauc līdz galam. Nu, pirmais līkums, protams, tāda pati bīstamākā, es teiktu, vieta, viena no bīstamākajām šajā trasē, iespēja, kur visvairāk var kļūdīties. Tur ir jāatrod pareizais ātrums, ar kādu tajā doties, un nedrīkst arī pārāk ilgi vilcināties, jādod pedāls grīdā, lai varētu izvilkt šo līkumu, jo, nu, vienkārši braucot automašīnas slīd vairāk nekā, ja tā būtu ar saķeri uz aizmuguriem rītaņiem un pātrināšanos. Driftā trešais un noslēdzošais sezonas posms, tāpat arī Latvijas un Igaunijas drift čempionāta posts, tie gan mums vēl nav pēdējie. Marko Magī pirmajā braucienā tur cīnījās kaut kādām likstām un kļūdām. Otrais brauciens izskatās labāks jau. Henrija Kivimagi redzam 70 punktu savā iepriekšējā braucienā. Punktiem vismaz būs ticis un ņemot vairāk, ka ir braucēji, kuriem abos braucienos ir pa nulēm, tad ar šo braucienu viņš varētu sev pieteikt arī top 32-niekam. Pietrūkst kaut kā. Kaut kas pietrūkst. Marko Magī 60 punkti šajā viņa iepriekšējā braucienā. Tas atceramies Sarkanas E46 no Igaunijas. Varētu teikt, ka viens no labākiem šobrīd Baltijas drifteriem. Viņi izdodās pirmo līkumu paņemt. Un cik skaisti liela dūma no Mikala Normanda Tulces, viena no lielākajiem, kurus esam šodien redzējuši. Arī šo ārējo zonu viņš paņem ļoti labi. Iepriekšējā pirmajā braucienā viņam neizdevās aizslīdēt te līdz ārmulē, un arī šoreiz viņš nepaņem pēdējo zonu. Iespējams, ka automašīnai izskatās, ka pat pārāk labi saķera atsevišķos mirkļos, un nu, tur, kur gribētos varbūt izslīdēt uz ārmalu, to neļauj šī saķera, un nesanāk viņam. Arī šoreiz pēdējā līkumā nācās nogriezt nedaudz iekšmalu un attiecīgi pazaudēt punktus par līniju. Redzēsim noteikti beigās, cik viņam būs, bet es domāju, starp līderiem viņš ar šādu sniegumu nebūs. Punkti varētu tur būt kaut kur ap 75 plus mīnus. Redzam, tieši tā, šeit pašās beigās.
Yeah, lots of corrections from Ao Vaida. Nu redzam tulcam 67 pat punktu, jā, nogriežot šo pēdējo līniju. Tā kā tas nav tas, uz ko Mikela Normanna Tulc parasti ir spējīgs. Un arī pirmajā braucienā tur, es domāju, ka neatminos precīzi, bet bija līdzīgs rezultāts. Arī no Igaunijas. Nedaudz ārts prasītāts. Viens no skaļākajiem automobīļiem, ko mēs šodien esam dzirdējuši, nevelti. Tāpēc, ka 6-cilindrīgs 2.8 turbo. Un te... Oh, grūti pateikt, tāds saraustīts. It kā vizuāli efektīvs, skaļš, viss labi, automašīna arī smukās krāsās, bet nu, par pludenu šo braucienu nevienām mirklīnes nevaram nosaukt. It kā labs un ass iemetiens ar vienu ritenu ārpus trases, izmētā tur arī atkal akmeņas kārtējo reizi. Bet jā, nu, tās korekcijas un stūras leņķa maiņas diezgan daudz, te arī šādam braucienam noteikti nosekot būtu ļoti grūti, ja tu braucēji uz viņu. Andri Raudo būs, bet pastāmies šeit uz rezultātu Ao Vaida. 51 punkts, jā, par to, ka tik ļoti saraustīt arī vismazāk punktu viņam arī par šo leņķi. Viņš tur izpildījās diezgan dīvaini. Tagad arī ļoti lēnām piebrauc vēls iemetiens. Jā, nu tagad, kad tā paskatās, atceros, ar ko es atcerējos viņu no pirmā brauciena, to, ka viņš... Diezgan lēni pārvietojas pa trasi, vismaz trases pirmajā daļā, tev uz beigām viņš iegūst kaut kādu ātrumu, bet nu, ne tas skatāmākais un noteikti ne arī tas jaudīgākais brauciens punktu ziņā Birgeram Kīren. Kā nākamais mums nobrauc. Bet mēs varam redzēt Birgeru Kīrenti, 56 punkti. Nu jā, tas nav daudz. Tas nav daudz, ņemot vairāk ir piloti, kas bija pie 87-8. Iespējams, ka kādam arī bija 90 punkti pirmajā braucienā. Kā nākamais, vismaz pēc saraksta, mums vajadzētu būt Marijus Andrusevičus. Priekšējā riteņa visu laiku mainīja savu atrašanās pozīciju. Andrī Raudva, dīvaini tiemetiens. Automašīna vizuāli skaisti, izbrauc vienu riteņu ārpus trases, izmanto visu trases plašumu. Te ļoti labi paņem šo ārējo zonu, kas citiem pilotiem lielas grūtības sagādā. Un te arī pa trajektoriju. Nu, brauciena sākums nebija izcils, bet tālāk ar katru līkumu viņš uzlaboja savu sniegumu. Nu, te redzam, ka iemetienā ar vienu ritenu ārpus trases, tad pēkšņi lielā leņķa ieliek, vismaz zona viņam ir. Dūma arī ir un automašīna, jā, nu, vizuāli vien no baudāmākajām, tā mēs to varētu nosaukt. Un tā tālākā, jā, nu, šeit labi savieno arī līkums, smuki pārmetieni. Līdz galam. Viņam, kā jau teicu, kā arī izskatījās, ka kaut kāds tehnisks ķibels piedzīvoja viņa auto. Šobrīd atrodas pacelts uz Dankratu un attiecīgi kaut kādas labošanas tur notiek, cerēs. Liels leņķis, labs iemetiens. Izklausās, ka viņš tur pie paša ierobežotāja beigām šobrīd darbojās viņa dzinējs. Ui, te caur pašu iekšmalu, bet izdodās saglabāt sānslīti. Iebrauc no-go zonā, izstājas no automašīnu un kaut kā knapi nobrauc līdz beigām. Tur vēl kaut kāds uguni viņam šaudās pa izpūtēji. Jā, nu, huligāni rakstīts pašā aizmugurē uz Ansas pārni. Nu, diezgan huligānisks brauciens arī ar BMW 3, ko arī sauc par puļu ganku. Tā kā viss vienā stilā. Izstāst, ka kaut kas tur ar transmisiju. Bet ar savu mašīnu, ja? Tātad ir informācija arī nedaudz no dalībnieku parka, ne 100% precīzi, bet Edmundam Bērzdēk darījums noteikti trases sakopšanas darbu.
Mārijas Andrasevičs. 0 punkts, jā, nu tad par to, ka viņš bija pirms tam iztaisnojies, tāpēc viņam arī nulīt. Un tagad mums Alan Lat vēl viens braucējs pēc kārtas nulīt. Šobrīd gan maza pauze. Salabot automašīnu līdz beigām un tad kā pēdējais varētu šo otro kvalifikācijas braucienu aizdīt. Cerēsim, turēs mīkšķis, lai viņiem tas izdodas. Punkts, manuprāt, viņš iegūpa pirmo braucienu, bet tikur agadījumā jāmēģina tikt arī otrajā uz startu, jo šiem pēdējā līguma akcijām viņam noteikti punktu gulums tika samazināts. Alan Latkā nākamais mums trasē. Tā jau varētu teikt kārtējais Igaunijas pilots. Igauņiem uzsita par riepām pēdējā līgumā. Neviens tik tālu nebija aizslīdējis un vēl iztaisnoja automašīnu pirms paša finiša. Tā kā es domāju, ka šeit visai droši ir nulītis. Jā, tā arī tiesneši apstiprina. Līdz tam bija plus mīnus normāls brauciens. So, yeah, huge mistake from Alan Lat on the last corner, hitting the tires, straightening out and getting a zero for that. Un te redzam, it kā viss labi, bet kaut kā bumps trāpa pa riepām. Tur noteikti iztāst, mums ir divi. Un tas mums paņems nedaudz laika, tā kā pēc pāris minūtēm būsim atpakaļ. Un tad, kā nākamajam uz startu, mums vajadzētu parādīties vienam no Igaunijas labākajiem braucējiem, līderiem, arī kopvērtējumos būt visam kārtībā. Nu, jāskatās vai automašīna, bet jā, nu, tur ļoti tuvu, viņš arī betona konstrukcijām bija ar aizmuguri. Tā kā, nu, veiksme neveiksme šajā otrajā braucienā Oliver Randalu. Kā nākamajam mums ir Fredrik Westring no Zviedrijas. Un viņš vēl aizvien nav atradis savu priekšējo bumperu un lukturus un resti. Gan jau, ka es ceru, ka vismaz uz īstajiem braucieniem, uz tandēmiem viņš tos saliks atpakaļ. Un šādi tad pēc Frankensteina monstru nedaudz tā mašīna izskatās. Izbrauc rītene ārpus trases. Arī pirmais brauciens nebija izcils. Šeit redzam, ka mazāks leņķis. Dūma nav tik daudz kā varbūt citiem pilotiem, arī tādā ļoti mazs leņķis īstenībā cauri visam braucienam. Beigās vismaz paņem vērtējušo zonu un nofinšēja ar vismaz kaut kādiem punktiem. Nogriež šo iekšmalu. Mēs vēl redzam Fredriku Westringu. Jā, tā jau arī likās ļoti maz punktu. 48 viņam par viņa iepriekšējo braucienu. Tas mums bija zviedas ar balto pirmo sēriju. Tā mums ap pulkstens diviem solās būt. Tad Jānis Jurks šobrīd savā otrajā mēģinājumā. Pavēls un tāds prātīgs iemetiens. Ļoti liels leņķis šobrīd ar pirmo vērtējošo zonu. Ieskrienās apār uztais korekcijas šajā garajā. Garajā taisnē, garajā līkumā un te ļoti lielā ātrumā, šobrīd lielā leņķīna nāk viņš pēdējos līkumos un nogriež tomēr beigās iekšpēlu un nepaņem šo vērtējošo zonu. Un, lai arī vizuāli iztajās ļoti skaisti tas brauciens, bet punkti noteikti būs mazāk nekā varētu no malas likties. Nu, ja mēs tā izanalizējam visu braucienu, lūk šeit redzam ļoti lielā leņķī, samazina leņķi. Un beigās, jā, nu, pietuvojās šai zonai, bet nelīdz galam. Te ļoti smuki iztījās, labs pārmetiens, bet beigās lielā leņķī. Un tālāk mums vajadzētu būt Elias Bronstorm. Pirmajā braucienā sagriezās, 0 punkti. Tagad mēģinās to uzlabot, iebrauc no-go zonā pilnībā. Redot ar treniņiem nav bijis gan, lai iemācītos līdz galam šo trasi. Teic caur pašu iekšmalu. Vēlreiz iebrauc no-go zonā, bet tas vairs neko nelīdz, jo viņam visdrīzākais kā būs 0 punkti. So yeah, unfortunately 0 points for Elias Bronstorm hitting the no-go zone in the first corner and yeah, that's that. No
no-go zone vēl tā saucās, tur nedrīkst braukt iekšā. Un tāpēc arī viņam 0 punkti. Pirmajā braucienā atceramies trāpīja, viņš te pirmajā līkumā par iepām. Nu, un tad attiecīgi 2-0 viņam. Sagriezāsim šajā pārmetienā uz otro līkumu. Pastīsimies, kā viņam izdosies. Otrais brauciens. Liels leņķis. Nu, jāmēģina nobraukt līdz galam. Šobrīd izdodās pārmetiens. Nākamais garais šis līkums. Šobrīd izskatās viss salīdzinoši labi. Punktos varētu iebraukt. Vēl noslēdzošais līgums, neliela korekcija, bet nobrauc līdz galam Kristiāns Salūs Almre. Un vismaz nedaudz reabilitējās pēc pirmā neveiksmīgā brauciena. Vērtējušā zonā viņš ir pirmajā, to viņam izdodās paņemt. Pārmetiens arī, nu te caur pašu iekšmalu, izslīd līdz ārmalai. Un te... Pat saglabā leņķi, īsmā saglabā leņķi un diezgan smuki iebrauc šajā nākamajā līkuma sērijā, šajā noslēdzošajā esiniekā. Nu, te uzbrauc uz no-go zonas, pazaudē noteikti pāris punktiņas, bet no Igaunijas. Pavēls iemetiens. Un sagriež tieši precīzi tāpat kā pirmajā braucienā. Viens pret viens. Jau pirmajā braucienā viņš tieši tāpat sagriezās, ejot otrajā līkumā un šoreiz atkārtoja tieši to pašu. Noteikti ļoti dusmīgs uz sevi, pieļaujot, nu var pieļaut kļūdas, protams, kvalifikācijā, bet nu, ja tu pieļauj tieši tādu pašu kļūdu kā pirmajā braucienā, tad acīm redzot nekādas secinājumi nav izdarīt no pirmās reizes. Nu, kaut kas tur arī izskatās nepareizi, viņam ar to leņķi ir kaut kā aizlaužās tas ritenis. Salu 70 punkti, so 70 points for Kristiāns Salu Salmre. Good result for him. Un Rego Pros, jā, tur jāpastās kaut kas tomēr vērtē. Viņš pastīsies, vai automašīna izskārtībā. Jā, mēģina stabili nobraukt. Kā jau teicu, šis ir testa brauciens, so that's a test run for Rinalds Rižos. Had a huge crash. His first qualification attempt, but right now everything looks okay with the car, and that would be a points run for him. Nu, tad viņš atgriezīsies noteikti dalībnieku parkā un varēs aizvadīt kvalifikācijas, savu otro kvalifikācijas mēģinājumu. Redzam, jā, Rego Pros, protams, ka 0 punkti par to sagriešanos, kas bija pirms tam. Nu, pēc testa brauciena mēs esam gatavi nākamajam braucienam. Tas mums ir Kestuts Kelpša, atkal ar saviem rozā dūmiem vai oranžiem. Es nezinu, kā katrs to krāsu traktē. Es teiktu, ka tie ir tiešām rozā tomēr. Izdodās ļoti veiksmīgs šobrīd tas brauciens viņam. Dūmu daudz, zonas arī ļoti labi paņem. Efektīvs un labs līdz pat gandrīz beigām, tomēr pēdējā līkumā nogriež viņš šo iekšmalu 5 metrus no vērtējušās zonas. Nu, te viņam būs liels punktu samazinājums, ja mēs skatāmies pirmo trases daļu, tad viss ļoti labi. Bez rupjām korekcijām pludeni smuki arī šeit aizslīd līdz vērtējušai zonai un to ļoti labi paņem. Un tomēr beigās šeit nokļūdās parāk, nezinu, izstījās liels leņķis un te negribot. Un knapi tur pie no-go zonas. Varētu teikt, ka nedaudz pieskārās ar priekšējo bumperi. Viņš tālu no ideālās trajektorijas. Liels leņķis. Un knapi iebrauc iekšā, tā kā tāda barža pa to trasi šobrīd šūpojās un slīdēja. Pat negluži šūpojās, vienkārši uz inerci izskatījās, ka viņam slīd tās lielais 5. Sērijas BMW. Svaru samazinājums, acīm redzot, tur nav liels veikts. Mēs salīdzinām ar Jākapsonu, kuram arī ir 5. Sērijas BMW. Jākapsons nu, daudz pārliecinošāk pārvietojās pa trasi nekā Evaldas Šiliauskas.
mums vēl atlikuši 3 līdz 4 braucēji. Nākamais mums ir Simas Kvitkauskas. Pirmais brauciens viņam ļoti smugs bija. Tagad arī ļoti labi paņem vērtiešo zonu, nedaudz uzsit pa gaisa akmeņus. Un te arī labi izvelk līdz nākamajam līkumam. Smuki iebrauc vērtējošajā zonā, tur, kur tiesnieši grib, lai viņš atrodas. Un te nokļūdās pārāk lielā leņķī, samazina ātrumu un nepaņem noslēdzošo kasti. Un nu, cik labs bija brauciens sākums, tik sliktas bija beigas. Redzam, cik pārliecinoši iemetiens Kvietkauskas izpildījumā ļoti agresīvi. Ar plus riteni ārpus trases, bet tas ir pieļaujams, tā kā mums nu, šis moto aplis, šie Raganas katla kalniņi ir ļoti šauri, salīdzām ar citām trasēm, tad šeit ir pieļauts izbraukt vienu riteni ārpus trases. Un te redzam šo kļūdu, jā, rokas bremze vēl sabremzējās pārāk lielā ātrumā, kaut kā ienāca viņš šajā esiniekā, neizdevās pietiekam laicīgs pārmetiens un nokļūdījās mums Kvietkauskas. Šī Lielauskas 5 punktu tā arī izskatās, jā. Saraustīts viņam tas brauciens un attiecīgi tādēļ tik maz. Un mums jau kā nākamais dodas Kristiāns Burkovs. Pirmais brauciens viņam samērā veiksmīgs. Te atkal ar vienu riteni izbrauc ārpus trases. Nepaņem gan vērtējošo zonu. Tur, kur nevajadzēja ārmalā, tur viņš bija. Tur, kur vajadzēja, tur nebija. Un tagad skatīsimies kā tālākās zonas. Nu te ar divas pusēm viņš tur iebrauc. Un pašās beigās. Un trāpa un avārija pret riepām Kristiānam Burkovam. Pašā pēdējā līkumā, diemžēl Kristiāns Burkovs pārāk tālu aizslīd un izslīd ārpus trases. Pašam, protams, viss kārtībā, bet redzam, te it kā viss labi. Nu, pats trases pirmā daļa nebija laba, vidus daudz labāks, pārliecinošāks izskatījās. Un te nu, kaut kā pārāk vēl uztaisīja pārmetienu. Un trāpīja arī pa betonu. Izstāsts, ka trāpīja ar aizmugrējo labo malu pa betonu. Un pēc tam, protams, tas attiecīgi kā vienmēr tādā ātrumā ievelk arī automašīnas priekš, trāpīja par riepām. Un šobrīd jānovērtē, protams, zaudējumu. Pirmajā braucienā viņam punkti bija par to vismaz prieks, bet no otrajā šāda avārija un nulīte. Tā kā, diemžēl, Kristiānam Burkovam šobrīd avārija un gan jau, ka dalībnieku parkā. Noteikti viņa komanda un mehāniķi gatavosies tam, ka tūliņ būs jāstrādā pie automašīnas. Lūk, pievēršamies trasē. Ivo Cīrulis, otrais brauciens, otrais mēģinājums. Viens no Latvijas senākajiem drifteriem. Un liels leņķis viņam šajā pirmajā vērtējošajā zonā. Atzīmēsim, ka otrā sacensība tikai viņam šo sezonu. Un labi paņem šīs ārējās vērtējošās zonas. Īstās labāks brauciens nekā pirmais, nu, un izdosies arī pēdējā zonā iebraukt, nu, vismaz pieskarās nedaudz ar riteni viņš, un attiecīgi varētu būt varbūt vairāk punktu nekā pirmajā mēģinājumā, tas gan tā uz aci man pasakot. Ļoti labs iemetiens viņam izdodās, te pārbrauc nedaudz pāri viņš šai no-go zonai, ņemot vērā, ka tāds pārāk labs varbūt viņam tas iemetiens bija, bet vismaz neizbrauc cauri pavisam viņai. Atlikušais brauciens viss bija ļoti, ļoti labs, ja neskaita arī nu, šo pašu pēdējo līkumu, kur nu, nedaudz nogriez viņš to iekšmalu. Salīdzinoši grūtu trasu varētu teikt, ka tiesneši mums ir izlikuši. Un mums vēl ir pareizi, mums Bērziņš nevar izbraukt savu otro braucienu, bet viņš izskatās, ka ar savu mašīnu ir atgriezies uz startu. Tā kā vēl pāris latvieši mums ir, tātad vēl divi braucieni, ja es tikko teicu, ka ir divi, tad tomēr mums bija trīs palikuši. Un lūk, Rinalds Rīžovs, pirmajā brauciena avārija, testa brauciens izdevās labs, un tagad cerēsim, ka izdosies viņam arī otrais brauciens. Iemetiens atkal diezgan labs, izdodās izbraukt savu pirmajā līkumu. Un tālāk arī viss pagaidām labs. Smuki izņem šo ārējo vērtējošo zonu, nedaudz pazaudēja turbūt ātrumu, bet un nobrauc līdz galam, Rinalds Rižovs, līdz ar to punkts viņš būs iegūst šajā otrajā mēģinājumā. Atzīmēsim, ka Rinalds Rižovs tieši, manuprāt, pagājuši, kad Raganas katlā debitēja ar šo jauno automašīnu. Un pat iegū labu rezultātu. Ja pareizi atminos, tad pat uz godu 5. uzkāp. Tā kā šī trasa Rižovam patīk, nu kaut kas viņam nesagāja pirmajā braucienā, bet tagad otrais brauciens jau daudz pārliecinošāks.
tātad informācija par to, ka Edmundam Bērziņam atkal problēmas ar ātrumkāru. Nu, to mēs esam piedzīvojuši, diemžēl, vairāk kārt jau. Cīrulim 64 punkti. Nu, tomēr nav tas labākais rezultāts, bet ar to noteikti jāpietiek, lai būtu 32-niekā. Bet Edmunds Bērziņš viņu komandā automašīnu salabojuši, un Edmunds Bērziņš dodas otrajā kvalifikācijas braucienā. Izdodas iemetiens. Labs leņķis, laba trajektorija šobrīd Bērziņa izpildījumā. Nu, jāmēģina aizvilkt līdz galam. Šeit arī viņš smulki izbrauc savu ārējo vērtēšo zonu, kā viens no retajiem. Un vēl pēdējais līkums. Un arī šeit, nu, gandrīz izvelk līdz ideālai trajektorijai. Nedaudz tur pietrūk, bet netik trak, kā varbūt citiem. Katrā ziņā ideāls punktu vērtējums viņam nebūs. Bet kvalifikācija mums ir noslēgusies ar šo Edmunda Bērziņa otro braucienu. Redzam, ka automašīnai viss ir kārtībā, viss lieliski funkcionē.